Re, viss ēters ir te! Pēc drošības dienestu uzklausīšanas valdība šodien vēl nelēma par sašķidinātās dabasgāzes termināļa projekta tālāko virzību. Ekonomikas ministrijai līdz rītdienai ir uzdots veikt nepieciešamos precizējumus. Kādus? To iesaistītās puses neatklāja. Vairāk stāsta Ilja Kozins. Konceptuāli par sašķidrinātās dabasgāzes termināļa izveidi koalīcija vienojās jau aprīlī. Pašlaik no valdības tiek gaidīts lēmums par projekta tālāko virzību. Valdībai ir jāizvēlas, kurš un kurā vietā termināli būvēs. Šodien šim nolūkam speciāli sasauktajā valdības ārkārtas sēdē lēmumu neizdevās pieņemt. Šodien slēgtajā valdības sēdē mēs uzklausījām mūsu drošības dienestu ziņojumu. Balstoties arī uz šo ziņojumu, lēmums tiek precizēts un gaidāms, ka rītdien mēs konkrētu lēmumu varēsim pieņemt. Kādi konkrēti precizējumi ir vajadzīgi, Kariņš neatklāja. Šo jautājumu nebija iespējams uzdot arī atbildīgajai ekonomikas ministrei Ilzei Indriksonei. Preses konference pēc valdības ārkārtas sēdes tika atcelta. Jums tikko atcēlās preses konferences, tomēr nebūs. Šādas iespējas nebija arī pēc valdošo partiju sanāksmes, jo Indriksona nepiedalījās preses konferencē pēc tās, kaut arī sanāksmē piedalījās. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš informēja, ka rīt tiks lemts par nacionālo interešu objekta statusa piešķiršanu dabasgāzes termināļa projektam. Turklāt rīt vajadzētu būt skaidrībai arī par projekta īstenošanas termiņiem. Tātad mēs ejam soli pa soli, mums nekas nav nokavēts, pilnīgi pretēji mēs ļoti ātri izmantojam ļoti fundamentāli mainīgo situāciju, ko Krievijas uzbrukums Ukrainā ir veicis. Mēs mūsu ekonomiku kopumā tagad ļoti īsā laikā mēs atkabinam visādos veidos no Krievijas. Piedāvājums attīstīt sašķidrinātās dabasgāzes termināli Latvijā ekonomikas ministrija ir saņēmusi no diviem komersantiem. Akciju sabiedrības Kulta LNG Terminal piedāvā būvēt termināli jūrā Saulkrastos. Otrs piedāvājums ir no Sijā Kundziņsalas dienvidu projekts par gāzes termināli Rīgā. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.